Katru gadu Eiropas Savienība izsludina tematisko gadu ar mērķi aicināt Eiropas iedzīvotājus domāt un iesaistīties konkrēti jautājumu risināšanā. Ministru prezidenta Laimdota Straujuma tikās ar 4 Latvijas jauniešiem, 1000 gadus vēstniekiem, lai diskutētu par jauniešu iesaisti nacionālu un starptautisku lēmumu pieņemšanā. Jūs arī aktīvi prasat par skolām runāt ar jauniem cilvēkiem. Kāds no reģioniem, kāds no pārnošanas reģioniem, 3 skolas, ko kā Mēs stāstīsim pirmkārt jau par to, kā mums gāja Briselē, par ko mēs darām, par ko mēs klausījāmies, par ko mēs mācījāmies un ko mēs tagad aktuāli apveram. Bet mēs pievērsīsimies arī no praktiskā viedokļa, būs dažādas darba grupas, dažādas diskusijas ar jauniešiem. 2015. Gads ir Eiropas gads attīstībai. Šis ir pirmais ārpolitikai veltītais tematiskais gads kopš tradīcijas dibināšanas 1983. Gadā, kurā viena no aktivitātēm ir projekts 1000 gadu svēstnieki.